com Matheus Sessa de Bizonu. Este a fost Brocom, Scholtzul! O gara în varte, gara în tukșe în varte, mai... Ja, vienreiz aizmet garām, otrreiz nē. Atsasāt, lai rezultāti. Jā, likās, ka briesmas jau garām. Likās šeit briesmas jau gandrīz garām, bet Dimitram piespēle. Dimitra atkārto rekordu. 8. Spēlē pēc kārtas. Turklāt. Tagad pirmais perības štāls. Tā maiņa uzbrukumā. Metiens. Viens. Vārti! Nu, lūk arī, Kočņevs pārspēc. Negaidīts metiens, šķiet, ka Petrovičs. Petrovičs, jā. Play-offā pirmie. Tie play-offā pirmie, jā, gūtie vārti. Skatāmies vēlreiz. Nu, pilnīgi nekā sarežģīta. Iespējams, ka arī pa kādu skāra. Tur daudz spēlētāju bija starp kājsargiem ieskatiem redzē. Tagad divi uz vienu atkal. Divi uz vienu pārāk bieži šāds epizodes. Holds glābi. Sācis padīt pirmajā sērijā diezgan maz spēlē. Mazākumā Holds labi spēlē. Turpinās rīdzinieku uzbrukums. Turpinās. Nu, Ančipāns aiz vārtiem. Un metiens garām vārtiem. Garām. Labi izsidoja metiena pozīcijā. Krišāns Redliks, Miķels Redliks, kāds jau radot sāsts izlien. Miķelis. Ripu piespēlē. Un, ripa, ai, ripa ir pie Kočņeva. Kādi momenti, tagad reklāt. Aizsargam, atpakaļ Hartiganam. Nu, ļoti tāds, jā. Centās tur Surovijs. Ieraidīt Ripu galviņš, laukums stūrī piespēlē pilnā sastāvā. Loko. Un Vārti! Marks Hartigans! Vienādos sastāvos jau spēlējot Sāša Ņīživīs. Ņīživīs Hartiganam, koš jau sacit, bet pēc tam, protams, vairs nespēja atsist. Nokavē patraucēt. Nebija īpaši parocīgi izdarīt metienu. Tagad jāsteic atpakaļ, Nedrīkst pieļaut šādus pretuzbrukumus. Jā, nu redzam, 2-2. Skolts. Ļoti ātri izlīdzina rezultātu mājinieki. Nu, vienreiz arī izlīdzina. Jā, bet nevajag jau vienmēr vainot Vārtsargu. Protams, nekādā gadījumā. Ļoti spēcīgs meties, vienkārši Vārtsargs nepaspēja sakļaut kājsargus. Tu daļa Lehs laukumā. Nē. 2-3. Lehterā ar partneriem. Atkal ar atkārtotu metienu. Paskatīsimies vēlreiz metiens. Jā, un Tkačenko pirmais vārti priekšā. Nē, Ozoliņš saglabā ripu. Ņiževīs. Aiz vārtiem piespēlē Ņiževīs. Un kur Ripa kaut kur iesprūst? Nesanāk metiens. Un Ripa ielido mūsu vārtos.